sarkanās armijas celtnieki kopā ar Rīgas darba ļaudīm sāka celt jaunu tiltu par Daugavu. Diendienā ritējās projekts darbs un inženieris Stoļārskas tilta projekts izveidojās par skaistu un lietderīgu celtni. Jauno tiltu nodod iedzīvotāju lietošanā. Partijas un valdības pārstāvji pirmie dodas pāri tiltam. Tas, ko buržuāziska valdība neizdarīja 20 gados, tagad paveiksim 5 dienās. Augstākās padomes prezidija priekšsēdētājs profesors Kirchensteins pasniedza atzinības balvas tilta būves vadītājam Streļcovam, inženierim Mirģinam un tilta projekta autorei Stoļārskai. Zem jauna tilta brīvi skalojas Daugavas vīļņi.